Re, viss ēters ir te! Nu, ko, un, protams, pasaule reaģē asi ļoti plaši nosodījums par Krievijas iebrukumu. Ukrainā, protams, plaši nosodījums arī šeit pie mums. Daudzi cilvēki ir pauduši savu nostāju. Un daudz tiek runāts arī par to, cik šobrīd ir svarīgi, lai mēs visi būtu vienoti šajā nostājā. Jā, un par to arī turpmākās minūtes šobrīd dosim vārdu mūsu kolēģei Madarai Līcītei, kas tiešsaistē mums arī pievienojusies. Madar, labrīt, labrīt. Madara. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Ukrainas atbalstam ikviena balss ir svarīga. Tā uzskata augstākās padomes deputāti, kuri balsoja par Latvijas neatkarību, un viņi ir parakstījuši kopīgu vēstuli Ukrainas parlamentam. Un sarunājumā mums pievienojās augstākās padomes deputāte Velta Čebati-Renok. Labrīt, un sakiet, kādas bija jūsu sajūtas vairāk kā 30 gadus pēc balsojuma par Latvijas neatkarību, vēlreiz rakstīt vēstuli, paust solidaritāti kādai valstī, kuras brīvība un neatkarība ir apdraudēta? Sajūtas bija briesmīgas. Es vēl tagad neesmu nomierinājusies šīs naktas tikpat kā nav gulēta, jo mana jaunība cieši bija saistīta ar Kijevu, ar Lvovu, ar Harkovu, spēlēja basketbolu, braucu uz sacensībām un vienmēr priecājos par Krišķaķiku, par zelta baznīcu jumtiem un par ļoti, ļoti labsirdīgiem, sirsnīgiem cilvēkiem. Mans liekas vienkārši neaptvarams ļaunums. Mēs kā klubs sanācām... Augstākās padomes deputātu klubs. Jā, augsts 4. Māja deklarācijas klubs. Sanācām virtuāli un sākām domāt, ko mēs varētu izdarīt. Un Ilmai Čepānam un Kazimieram Šekotam radās doma, ka ir jārakst vēstuli. Jo kādreiz vēstuli Barakam Obamam ļoti labu atstāja iespaidu gan uz pašu prezidentu, gan uz Amerikas sabiedrību. Mēs izlēmām, ka nav tā, ka tie, kas ir balsojuši par neatkarību, pasaulē nebūtu saprotami un uzklausāmi. Un tad man radās ideja uzrunāt arī igauņu un lietuviešu kolēģus. Neatkarības atjaunotājs, neatkarības balsotājs. Lūk un tā ieinteresētība, tā atsaucība bija vienreizēja. Cilvēki tiešām domāja pie katra vārda, pie katra teikuma. Jūs adresējāt šo vēstuli? Mēs adresējām ļoti daudzām organizācijām, starptautiskajām lielajām NATO dalību valstu vadītājiem, ECO, Eiropas Savienība, Eiropas komisija, Jaunzelandai, Austrālijai, Japānai. Starp citu, ļoti interesanti man šitās doma rakstīt arī Dienvidu Korejai, jo arī šī zeme ļoti apdraudēta ar savu agresorisko kaimiņu, un viņi kā neviens varētu mūs saprast un atbalstīt. Jo šobrīd Amerikas Savienotām valstīm, protams, Amerikas Savienoto valstu prezidentam, man pārliecība ir, ka dubults neplīst, ka mēs varam vēl un vēl rakstīt. Lūk un... Jūsprāt, cik ir svarīgi, lai arī mēs kā tauta šobrīd būtu vienota? Par to es esmu ļoti daudz domājusi un jau domājusi kādu laiku kopā ar kolēģiem. Tauta, man liekas, grūtās situācijās ir vienota. Tikai es vēlētos vērsties pie Latvijas sabiedrības kopumā. Arī pie tiem cilvēkiem, kas varbūt bija līdz šim citās domās, savas varbūt kādas senas pārliecības vai vectētiņa vecmāmiņa dēļ, ka šis nu ir brīdis, ka visiem, kur dzīvo Latvijā, ir jābūt vienotiem. Mēs nedrīkstam sev šķirot nepēc vakcinācijas certifikāti, ne pēc tautības, ne pēc kādas reliģiskās pārliecības. Mums tiešām ir jābūt ļoti, ļoti vienotiem, jo agresors gāja tikai to, lai te rastos kādi šķēlēs sabiedrības, kādi ļaunumi iemiesojumi. Un man ļoti patika, ka Dānis Īvāns ir ierakstījis vēstulē, ka Baltijas ceļš bija, un ka šobrīd šim Baltijas ceļam būtu jābūt jau plašākam, domās, virtuāli. Mēs sadodamies rokās ar plašo pasauli, kas ir pret agresoru. Un šai brīdī, es domāju, tas ir viena no būtiskākajām lietām. Ne tikai mums Latvijā, Igaunijā, Lietuvā būtu vienotība. Starp citu, lai arī kā tas būtu, bet, teiksim, mēs, kā augstākās padomes deputāti, rakstot šo vēstuli, bijām ļoti vienoti. Man rakstīja tāda kolēģa, kur sen balss nebija dzirdējis. Un tad man šķit, ka Enārs Repši vai Ojārs Kehrs jau vairs tik daudz nākšo vēstuļu, saka, vēl nedusmojies. Kad ir apdraudēta valsts, tad mēs visi esam kā vien durīti. Mēs visi
kopā strādājam, daram, domājam. Lūk, un paldies. Jūs prognozes, ar ko varētu beigties šī kara darbība? Jā, mans prognozes ir diemžēl varbūt ne pašas optimistiskās. Man šķiet, ka tas varētu ieilgt. Bet es saprotu vienu, es tiešām pazīstu kaut nedaudz, bet Ukraiņu tauta. Pat, ja viņi tiks okupēti un anektēti, viņi ies mežos, viņi ies ielās, viņiem būs ieroči, viņi nepadosies. Viņi nekad nepadosies vairs ļaunai varai. Tas, kurš ir sajūtis brīvību, tas vairs netiks pakļauts. Un par to gan es esmu pārliecināta. Bet es ļoti domāju par viņu māmām, vecmāmiņām, kur bērni pašlaik, kaut vai tie, kas ir mājās, kā manai mazmeitiņai jāiet uz skolu. Kā jūtas tur vecmāmiņa, kurai jāpalaiž bērns uz skolu? Nepadosimies arī mēs un iestāsimies arī par Ukrainu.